Vācu vienība pirmo reizi ir atransportējusi uz Latviju kaputķiešu tehniku, kainīgi kaujas mašīnas, un pašlaik notiek nokraušana no dzelzceļa. Šī ir pirmā reize, kad mācības ir sākušās jau vienībai izvirzoties no savas dislokācijas vietas Vācijā ar vilcienu, tātad uzkraušana, pārkraušana no Eiropas platuma dzelzceļa uz Austrumu Eiropas platuma dzelzceļu, un tagad tehnika ir šeit. Pirmo reizi arī tehnika tiek dzīta nost, izmantojot sānu rampu, un vēlāk tehnika divās kolonās paši savā gaitā arī pirmo reizi brauks uz mācību vietu Ādažu poligonu. Tehnika, lai arī viņi ir kāpurķēžu tehnika, bet viņiem kāpurķēdēs ir iestrādāts gumijas spilveni, kas nekādā veidā nedrīkst samaitāt asfalta segumu. Un šis mašīnas arī Vācijā, Dānijā brauc pa publiskajiem ceļiem. Un tā tur ir pierasta praksa, ka mums tas ir kaut kas jauns, bet vienmēr šis ir jāizmēģina. Vācieši arī ir pievienojušies šim valsts samitā pieņemtiem lēmumiem par atbalstu vai treniņu aktivitāšu palielināšanu šai NATO daļā, respektīvi un konkrēti Latvijā. Un kā jūs redzat, šī tehnika ir tā, kas apliecinājums Vācu tādai ārpolitiskai drošības politikas noteiktībai būt atbalstīt NATO lēmumus. Un varbūt no tāda operacionāla taktiskā viedokļa tieši tā ļoti svarīgi ir, kā viņi ieradās, jo tika pirmo reizi šādu lielu vienību un smagā bruņojuma pārspešanai izmantota dzelzceļa, izmantota infrastruktūra, kas līdz šim nevienmēr bijis testēta. Un tur jāsaka arī paldies mūsu karavīriem, kuriem tas bija labi iespēja arī savas spējas pārbaudīt. Un, protams, arī tīri taktiski mūsu karavīriem noteikti priekšā ļoti interesanta apmācība cikli, jo tas ir šādu veidu bruņu tehniku mēs kopā tikpat kā neesam sadarbojušies ar vieglākām bruņu tehnikām, pieredze atsevišķiem karavīru, atsevišķu karavīru grupām vienībām Afganistānā, bet šeit tu Ādažos uz vietas tāda nav. Mēs arī domājam, mēs arī noteikti runāsim, kā labāk iesaistīt, varbūt ir iesaistīt zemesargs, tā kā šeit ir liels iespējas mums kopā trenēties un kopā darboties tieši ar mehanizētajiem kainiekiem ar bruņu tehnikas atbalstu. Esi. Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?